Re, viss ēters ir te! Bet tā dēvēto Aivara Lemberga kriminālietu Rīgas apgabaltiesa izskatīs rakstveidā. Tiesa to pamato ar COVID-19 infekcijas pārvaldības likumu. Jā, taču ne mazāk svarīgs ir fakts, ka lietas izskatīšana pirmajā instancē ilga vairāk nekā 10 gadus, un šādu praksi turpināt tiesa vairs nevēlas. Par lietas izskatīšanas datumu noteikts jau nākamā gada 21. decembris, un tas nozīmē, ka šajā datumā jau varētu būt gaidāms spriedums. Šajā kriminālietā vairāk kārt paustas aizdomas, ka apsūdzētie dažādi centušies kavēt lietas izskatīšanu un arī pat laban lietu izskatīt rakstveidā, tātad arī ātrāk apsūdzētie nesteidz atbalstīt. Plašāk stāsta Māris Klūga. COVID-19 izplatības dēļ tiesas jebkuru kriminālu lietu apelācijas kārtībā var izskatīt rakstveidā. Rīgas apgabaltiesa lēmums, ka šādā procesā izskatīs arī kriminālu lietu, kuru apsūdzēts bijušais Ventspils mērs Aivars Lembergs. Tomēr kā pamatojumu tiesnesim ir ne tikai COVID-19. Rīgas apgabaltiesas kriminālu lietu tiesas kolēģijas tiesnese ir ņēmusi vērā kriminālu lietas izskatīšanas ilgumu pirmās instances tiesā, iegūto pierādījumu un ziņu apjomu un atzinusi, ka lietas izskatīšana ir iespējama rakstveida procesā pēc lietā esošajiem materiāliem, ievērojot apelācijas instances tiesas kompetenci. Pirmā instance Lemberga lietu skatīja vairāk nekā 10 gadus, taču apelācijas instance kā izskatīšanas datumu noteikusi 2022. Tātad jau nākamā gada 21. decembri, kas nozīmē, ka šajā datumā spriedums būs pieejams lietas dalībniekiem. Iesaistītie šonedēļ var iesniegt pamatotus lūgumus, kādēļ lietu tomēr jāskata mutvārdu procesā. Lemberga aizstāvis Māris Gruduls norādīja, ka trešdien tiksies ar Lembergu, lai spriestu vai rakstveidu procesam iebilst. Arī Lemberga dēla Andrija Lemberga advokāts Oskars Rode teica, ka vēl domā, kā rīkoties. Savukārt trešā apsūdzētā Anča Sormuļa aizstāvis Jānis Rozenbergs atbildēja, ka visticamāk prasīs lietu skatīt mutvārdu procesā. Tomēr šķiet, ka šī lieta varētu būt pietiekami komplicēta, lai to kvalitatīvu varētu izskatīt rakstveidu procesā. Tādēļ visdrīzāk, ka lūgums par lietu skatīšanu mutiskā procesā no mūsu puses varētu būt līdz šīs nedēļas beigām iesniegts. Tiesa norāda, ka lietu skatīt rakstveidā iespējams arī tāpēc, ka nesot nepieciešams nopratināt lieciniekus. Apsūdzētie gan lūguši tiesu vairākus lieciniekus iztaujāt, tomēr tiesa atbildējusi, ka jau pirmajā instancē visi pieteiktie liecinieki vai nu nopratināt, vai arī to iztaujāšana atteikta. Pirmās instances tiesa Lembergu atzina par vainīgu kukuļņemšanā un citos noziegumos, piespriežot 5 gadu cietumsodu. Māris Klūga, Latvijas Televīzija.